Viņa nedēļ mūsu premjere Erika Siliņa bija Vašingtonā. Viņa piedalījās Atlantic Council. Tā ir tāda plaša konference, kurā citstarpā pēc tam tiek uzdot jautājumi un ir atbildes. Un žurnālists vai moderators, kurš tajā brīdī iztaujā mūsu premjere, un tā ir liela auditorija, kas klausās, vaicāja, vai bijušais prezidents Donalds Trumps ir risks NATO piektajam pantam. Vai tas ir risks? Un neticēsiet, tajā brīdī Evika satiek seno latviešu politiķu dievu Vadoju Sinku. Noklausamies. Is former president Donald Trump a risk to Article 5? What do you think? I think I'll ask the questions here. Nu, viņi taču varēja pateikt, viņi taču varēja atbildēt. Mums vienalga, ko ievēlēs Amerika mūsu sabiedrotais. Nē, bet viņi saka, Vadoju Sinks. What do you think? Ko jūs domājat? Vai kariņš šeit laiž? What do you think? Vai nodokļi jāsamazina? What do you think? Vai Rail Baltic projekts nav iestrēdzis? What do you think? Vai... Paga, a ko darām ar nodokļiem? A kā jūs domājat? Nu jā, what do you think? Ir klāt.